Labdien, mani dārgie! Gribu pateikties katram, kas zvana, tīpaši tagad pēdējā laikā daudz ir tādi, kas raksta, kas zvana man personiski, sakot par to, ka Dievs runā, Dievs atbild, Dievs stiprina, Dievs norāda vainu. Tātad notiek pārmaiņas, par ko es arī lūdzu, lai Dievs jūs svētī arī tālāk un arī visus, kas ziedo, lai Dieva rūka ir ar jums un lai simtkārt atpakaļ atgriežās jūsu dzīvē. Runājot par šodienas raidījumu, runājot par bailēm, noteikti izlasīju šo te nosaukumu. Vakar bija tāds mums vakarā divkalpojums ar maniem bērniem, un tad es teicu, kurš grib liecināt. Izgāja mana Džoeliņa, meitiņa. Un viņa saka, man šodien ir liecība, gāja no skolas, ieraudzīja, ka iet kaut kādi veči, un man palika bailes. Un es sāku lūgt, es lūdzu Dievam, un Dievs deva man mieru, un es varēju droši iet tālāk un atnākt uz mājām. Un es domāju, vau, man ir tieši piemērs priekš šodienas iedvesmes. Tiešām tas, kas mums šodien palīdz, tā ir paļaušanās uz Dievu. Tad, kad ir mūsu dzīvē kaut kādas bailes. Bailes, protams, nāk mūsu dzīvē un ir bailes, kuras tā kā visu laiku eksistē un cilvēks dzīvo tā kā baiļu garā. Tātad tieši par šo te lietu es gribētu runāt. Tā ir tāda dziļāka lieta, par kuru gribētu izcelt viņu laukā, cik nu, ir iespējams par šīm te minūtēm runāt, bet saprot to, ka ir saknis tam bailēm, tam, kas tā kā visu laiku ir tavā dzīvē, un tās bildes, kas visu laiku tā kā zīmējās. Ienaidnieks ir atradis vietu. Caur ko? Caur iespējams atstumšanas garu. Tātad tu biji atstumts bērnībā. Bija kaut kāda situācija, kad cilvēks tev atstāja, un tu tā kā pazaudēji pamatus zem kājām, tad tev bija pie kaut kā jāatvarās, un tev atnāca tādas ļoti paniskas bailes. Un caur to ienaidnieks atnāca tavā dzīvē. Un tagad, lai šīs bailes tā kā remdinātu, tu centies ļoti visu kontrolēt, tu ļoti centies visu tā kā uz priekšu izdomāt, visu tā kā ar prātu. Tur, protams, ticībai nav vietas, un tad, kad tu nevar ar prātu visu tā kā paredzēt, tev nāk bailes. Un te ir tā lieta, ka Dievs grib tev dod brīvību no šī te atstumtības gara. Tev tas jāaiznes laukā, tev jāpasaka, tava māte, tavs tēvs bija atstājuši tevi. Iespējams, tā kā ģimene bija no tevis atteikusies. Iespējams, jau nav radinieku, bet bija vīrs, un ar kuru bija tā kā tāda cieša saikne, bet arī tā kā viņš pagrieza muguru. Vai tas atkal notika otrādīgi, un tu izjūti tādu, pilnīgi tādu vientulību, tādu tā kā atstumtību, tā kā nevienam tu neesi vajadzīgs. Un pēc tam atkal tā kā kaut kas sāka veidoties, atkal horizontē kaut kas parādījās, bet tev ir tās paniskās bāzes, ka tik tas atkal nenotiek, atkal tā sāpe. Tāpēc iznes to visu laukā, iznes to gaismā un atsakies no tā. Pasaka, kungs, es atsakos no šī baiļu gara, no šī atstumtības gara. Es pateicos, ka Jēzū Kristu, tu mani esi pieņēmis un tu mani esi piedevis. Un es esmu kopā ar tevi un mans gars ir savienots ar tevi. Tāpēc nekādam citam garam manā dzīvē nav vietas Jēzus Kristus vārdā. Es sarauju ar visādu sātanisku garu saikni un es pilnībā nododos Jēzum Kristum. Mans gars, dvēseli un miesa pieder Jēzum no šī brīža un mūžīgi. Āmen. Un kad tu tā palūksi, tad esi pateicīgs Dievam, ka Dievs tā kā pazudušo dēlu viņš pieņem. Ko viņš darīja? Viņš apskāva savu dēlu. Pirmo, ko viņš izdarīja, apskāva. Viņš pat stipri neieklausa, bet viņš apskāva. Viņš zināja, ka tas viņam tagad ir vajadzīgs. Tālāk, iespējams, tu biji piedzīvojis kaut kādu ļoti lielu stresu, kaut kādas ļoti lielas bailes. Kaut kas tāds briesmīgs ienāca tavā dzīvē, var tas bija bērnībā. Kaut kāda, iespējams, uzmākšanās seksuāli. Varbūt kaut kāda lieta, kura tev biedē, ka tas cilvēks tev tagad var izdarīt ļoti lielu ļaunumu. Un no tā tu ļoti bijies, kāda būs tagad reakcija no tā, ko tu biji izdarījis. Un tādas, kā saka, šaušalīgas bailes. Zin, kā bieži Afganistānā cilvēki atgriežās apsēsti no tā, ka viņu redzēja
to nāvi, tu redzēji tās briesmas, kuras tur bija, un caur to arī gars ienāk. Un caur to arī cilvēks pēc tam, viņu sauc tā kā, nu, mazlietiņ ķerts, bet ir sakne tam visam. Tāpēc, redz, ja ir tās iekšēji tās bailes, tad bija tas stress piedzot, varbūt tā kā tas nav tā pamanām, un tā kā iespējams daudz to neredz, bet ir tā problēma tavā dzīvē, tāpēc tas kungs saka, arī tas tev jāaiznes gaismā, tad atgriezies atpakaļ, Dievs ir vakar, šodien tas pats mūžīgi, tad ar to kungu, tad atgriezies uz to situāciju, un Jēzus vārdā, padzen prom to baiļu garu. Pieņem no Dieva šalomu. Ko nozīmē šalom? Tas ir garīgs miers, tas ir svētā gara miers. Tātad pats šis gars svētais, viņš ir miers. Tātad ne viņam ir miers, bet viņš ir miers. Tāpēc, lai viņš aizpilda visas tavas dzīves sfēras un, protams, pieņem Dieva vārdu apsolījums. Tātad, kad tu lūdz Dievu, Es sadraudzībā ar viņu. Protams, ļoti svarīgi, Dievs dod man sadzirdēt tavu balsi. Tu runā uz manu sirdi, runā uz manu situāciju. Tālāk, lai Dievs palīdz tev ieraudzīt, kā viņš runā uz tavu dzīvi caur rakstiem, tad saņem apsolījumus. Protams, mums ir tādi vispārēji apsolījumi, ka Dievs ir sarakstījis par mums jau grāmatu, un viņa jau dienas ir noteikts priekš mums jau uz priekšu, un ka tiem, kas mīl Dievu, visu lietas nāk par labu, tāpēc, ka viņi pēc viņa mūžīgā nodojuma ir aicināti, kā rakstīts Romiešiem 8:28, un arī 2. Korintiešiem 3:17, jo kas ir Kristu, tas ir jauns radījums, viss, kas ir bijis, ir pagājis, viss ir tapis jauns, tad es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Tātad ļoti svarīgi, lai tu pasludini to, ko Dievs ir teicis. Tātad tu esi atradis to, kā arī es savā laikā atradu. Jo man arī bija zīmēts bildes par manu nākotni. Man ļoti biedēja rītdiena, bet mani kungs ir atbrīvojis. Un atceries to, ka tās bildes, kuras sātans tev zīmē, tās bēles, kuras nāk tavā sirdī, ka notiks tas vai notiks tas, tu zini to, ka pamatā lielākais procents, gandrīz vai 100%, nekas tas nepiepildīsies. Un redzi, apsolījums ir tāds, 13. Nodaļa ebrejiem no 5. Panta. Jūsu dzīvē, lai nav mankārības, lai jums pietiek ar to, kas pierokas, jo viņš pats ir sacījis, es tevi neatstāšu un tevi nepametīšu. Tātad viņš ir uzticams. Tā, ka mēs droši varam sacīt, sev sacīt pirmkārt, Tas kungs ir mans palīgs. Es nebīšos, ko cilvēks man darīs. Ir bailes no finansiālām kaut kādām lietām, problēmām tavā dzīvē. Otrā lieta ir cilvēks. Kaut ko var izdarīt cilvēks. Un starp visām tam lietām nostājās kungs Jēzus. Un kad tu turies pie kungs Jēzus tevi izceļ no visām šīm problēmām. Tātad viņš ir tavs palīgs, atdodies pilnībā viņu rokā. Un atceries to, kā Jozuā, tā arī tev viņš saka, esi stiprs un drošs, nebīsties un nebaiļojies, jo tas kungs tavs Dievs ir visur ar tevi, kur vien tu iesi. Es ļoti lūdzu Dievs mans, lai tas, ko mēs tagad runājam, piepildās viņa dzīvē, un lai viņš ir piepildīts ar tavu mieru, ar tavu mīlestību. Tu teici, ka tu neesi devis mums baiļu garu, bet spēka, mīlestības un savaldības garu. Es pateicos tev, Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī tevi. Visu labu!